Šorīt no rīta studijā esam aicinājuši Žaneti Jaunzemi Gremdu, Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētāji. Labrīt! Balts eglītis, tad Ziemassvētku noskaņojums, bet patiesībā jūs esat noskaņot diezgan kaujinieciski, es kā noprotu. Es teiktu, ka nopietni. Mēs esam noskaņot ļoti nopietni. Saim otrā lasījumā ir pieņēmus 2011. Gada budžetu un laikam jau bija jāpieņem, lai pēc tam uzreiz sākt veikt labojumus. Jūsu vērtējums un jūsu secinājums par šī budžeta izstrādi un to, kas ir ietverts tur iekšā. Vienīgā labā ziņa šajā faktā ir tā, ka budžets ir pieņemts šogad. Un tādā ziņā, teiksim, ir darīts, lai pieņemtu. Savukārt ne forma, kā tas notika, ne saturs uzņēmējs pilnībā neapmierina. Un kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam bijuši ļoti aktīvi un daudz iesaistīti budžeta veidošanas procesā, ne tikai šinī brīdī, kas ir tieši pirms budžeta pieņemšanas, bet visa gada garumā un pat vēl iepriekš, kur mēs esam vairāk kārtīgi teikuši un norādījuši uz to par to nepieciešamību, cik svarīgas ir strukturālās reformas. Ļoti bieži cilvēki jautā, kas ir strukturālā reforma? Nu, apnicis jau klausīties. Un mēs esam vienojušies ministra kabineta līmenī par strukturālo reformu definīciju. Mēs partneri saprotam, kas tas tāds ir, un tās ir izmaiņas kādā jomā, kuras ir ļoti efektīvas, lai nākotnē tas būtu efektīvāk, un mēs spētu uzturēt savu valsti ar to naudiņu, ko mēs spējam nopelnīt. Nu, tā ir tāda uzņēmēja domāšana. Uzņēmēja vienmēr domā, ka viņi var iztērēt tikai tik, cik var nopelnīt. Nu, un tā tad ir pagājuši gandrīz 2 gadi, kopš mēs esam partneri ar valdību reformu vadības grupā. Mēs esam strādājuši bez atlīdzības, brīvprātīgi, dažādās funkciju audita komisijās, skatoties, kādā veidā labāk dodot intelektu uzņēmējiem, kā labāk vadīt kaut kādas lietas, ko var atteikties, ko var apvienot, nu un tā tālāk. Un tas viss darbs ir par velti. Patiesībā tad es no jūsu vārdiem saprotu tā, ka mīļā miera labad, jūs ir paņēmuši klāt risināt, uzklausīt priekšlikumu, šie priekšlikumi ir sapkopoti, nolikti plauktā, un mīļā miera labad, tad mēs esam uzklausījuši uzņēmējus, izstrādājuši pašu savu budžetu, kurā nu nekas nav ņemts vērā, tad patiesībā tas ir tāds tā kā fars, ir tāda izrādīta neliela. No, tāpēc arī mēs ļoti stingri sakam, ka mums neapmierina, mums nepatīk. Ja mēs esam partneri un ja mēs gadījumā iedomājamies, ka mēs esam demokrātiska valsts un mūsu satversmē vienā no pirmajiem punktiem ir rakstīts, ka vara pieder tautai un tātad Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kamera ir sabiedriska organizācija, biedrība, kurā biedri maksā biedru naudu, lai mēs varētu sadarboties ar valdību, tad šī biedru nauda ir vienkārši izmesta vējā nevajadzīgi un tātad tauta nav uzklausīta un mēs par to maksājam, par to politisko tirgu, jo politiskais tirgus turpinās. Es neko neteiktu, ja es saprastu, ka pēc tas tā notiek, bet es to nesaprotu. Es drīzāk redzu, ka vēl negaidot budžeta pieņemšanu, jau tiek dalīti jaunie amati, pārveidotas lidostas, transporta uzņēmumi, ir savilktas sarkanās līnijas gar veselības un labklājības ministrijām. Ja, un uzņēmē šādu politisko tirgu nevēlas finansēt. Jums arī bija ierosinājums ēna ekonomikas apkarošanai, kas varētu dot reāls rezultāts. Jā, tad jautājums par reverso PVN ir tad ļoti nopietns. To mēs neesam vieni paši izstrādājuši, to mēs esam izstrādājuši kopā ar finanšu policiju. Tad cilvēki paši no iekšpuses piedalās un piedāvā, kas ir visinteresantākais visā tajā situācijā, ka ļoti daudzi ierēģi zvana un raksta un lūdz, palīdzēt viņiem saformēties un kļūt efektīvākiem, jo augstākie ierēģi to nedara. Ja tātad cilvēki ierēdniecībā patiešām arī redz tās vietas, kur var izdarīt, kur var ietaupīt, kur tātad arī ar to reverso PVN, teiksim, kā tās schēmas varētu nedarīt, lai valsts kasē neietu garām naudu. Sakiet, jūs esat arī izplatījis paziņojumu, ka nu tad valdībai ir jāizskata jūsu priekšlikumu līdz 31. Martam, no ja nesekos nekāda reakcija, kas nu tādā domāšanas virzienā liecinātu, ka kaut kas sakārtojās, nu tad viss, tad jūs tā kā pārtraucat sadarbību? Mēs pārtraucam sadarbību, tāpēc, ka nu
Ja ar cilvēkiem skaidri runā jau divus, tagad jau būs divi ar pus gadi par to, ka ir nepieciešams reformas, ir nepieciešams instruments valstī, lai šīs reformas īstenotu, ir nepieciešams tātad kaut kāda reāla soļa ēna ekonomikas, teiksim, mazināšanā, un ja tas tā turpināsies, tad kāpēc tērēt naudu? Nu, valdība pateiks, paldies Dievam, liks viņi tagad mūsu mierā. Redziet, tas nav tik vienkārši. Mūsu valdība, iepriekšējās valdības ir parakstījušās un apņēmušās, ka valdības pienākums ir sadarboties ar sabiedrību, un katrā valstī, un arī mūsu, ir tādas nu, lielākās organizācijas, ja mēs runājam par uzņēmējdarbību, tad tas ir Latvijas darba devēja konfederācija un Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, kur arī mūsu pienākums, tad arī starptautisko organizāciju priekšā ir runāt un sadarboties ar valdību, un mēs vienkārši pārtrauksim dot savus slēdzienus, Mums katru dienu ienāk ļoti daudz dokumentu, kur ministrijas prasa dažādus jautājumus, un mēs vienkārši vairs nedosim, jo tam nav jēgas. Bet varbūt ir jāpadomā par kādu instrumentu, kādā veidā var efektīvi ļaut ieklausīties. Gan uzņēmēji teiktie, varbūt vajag apvienoties ar citām sabiedriskām organizācijām un kādas citas formas. Eiropa jau mums rāda piemēru dažne dažādas. Es jau nesaku, ka vajadzētu uzreiz varbūt, kā saka, eglīti aizdedzināt, jā, bet varbūt ir vajadzīgi citi instrumenti. Es domāju, kad piedāvātais instruments, kādu mēs piedāvājām, tātad reformu vadības grupa, kurā ir tātad ministri, kurā ir Latvijas darba devēja konfederācija, arotbiedrība, kamera, pašvaldības savienība. Mēs aicinājām premjeru aicināt arī vēl pilsonisko aliansi un citas sabiedriskās organizācijas, jo pārmaiņas ir iespējams veikt tikai tad, ja sabiedrībai izskaidro. Tātad, ja man valsts vadītājs izskaidro, kāpēc šis budžets ir tāds un ne savādāks, tad es tālāk eju izskaidroju savējiem un saku, lai uzņēmē. Nu, ir tā, ka viņi savādāk nevar. Bet šobrīd mēs redzam, ka savādāk var. Bet nedara. Bet Kāpēc nedara? Tāpēc, ka ir visādas politiskās vienošanās, koalīcijas vienošanās, sarkanās līnijas un vēl visādi brīnumi un paceļ darba spēka nodokli. Un tas tracina cilvēkus. Varbūt nedaudz par tādām tīkamākām varbūt perspektīvām. Tagad liela delegācija bija Austrumās, Maskavā. Valsts prezidents tikās un nu, daudz preses te arī raksta diezgan cerīgi, ka varētu tur pavērties tas tirgus labāk. Vai tā reālā situācija jūs ar uzņēmējiem droši vien arī esat sprieduši? Cik būtisks ir šis Austrumu tirgus un kas varētu pēc šīs vizītes uzlaboties? Eksports, ienākumi? Pirmām kārtām ir jāsaka, ka ļoti patīk Japānas premjerministra teiciens pēc otrā pasaules kara. Eksportē vai mirsti. Arī visiem mūsu uzņēmumiem, ja mums šobrīd 50 tūkstoši uzņēmumu nodot gadu pārskatus, tad kāda 10 tūkstoši eksportē. Un tas aicinājums būtu tiem 10, kā palīdzēt eksportēt vairāk, un tiem, kas neeksportē, kā palīdzēt eksportēt sākt. Un tad jautājums uz kurieni. Protams, tirgi ir dažādi, gan austrumi, gan rietumi, un domāju, ka katram tas portfels ir jāsabalansē, jo mēs atceramies gan PSRS sabrukšanu, gan visāda veida krīzes. Ja orientējās tikai kādā vienā tirgu, tad var visādi tas beigties. Mums ir jāsaka tā, ka mums ir tāds kopīgs projekts ar Rīgas domi, Rīgas marku, un Rīgas markas ietvaros mēs esam bijuši jau Nižņī Novgorodā, tikko bijām Jekaterinburgā un plānojam braukt uz Pleskavu, kur tātad, nu, mēru vidu ar sarunās ar gubernatoriem meklējam tās nišas un iespējas kādā veidā ieiet šajos tirgos un šīs lielās Krievijas pilsētas varētu, patiešām varētu būt mūsu partneri. Jekaterinburga ļoti interesanta pilsēta ar ļoti augstu, teiksim, dzīves līmeni un maksāšanas līmeni, pārtika, izglītība, celtniecība, arhitektūra, visur tur mums ir iespējas, teiksim, un var strādāt un atrast tirgus un nišas. Un savukārt mēs kopā ar, ne kopā, bet Lijā bija izsludināta šie konkursi uz apmācību. Mēs esam vinējuši šo konkursu un 1,8 miljonu latu ir veltīts apmācībai, kur pirmo reizi Latvijas vēsturē būs ļoti liela sadaļa tieši kā eksportēt. Tātad apmācības, kā eksportēt un es aicinu visus uzņēmumus, tātad meklēt šo iespēju, iemācīties, kā labāk varētu eksportēt. Bet patiesībā tās vizītes, no, atcerieties, kādreiz bija tāda klasiska krieva filma, tā Baltā tūkstneša saule, kur ir tas klasiskais teiciens, tā možņa dajot dabro. Un tas patiesībā, man liekas, arī raksturo Krievijas tirgi, ja tiek dota atļauja. Muita dod piekrišaniem, cars pasaka, tagad drīkst ar viņiem tirgoties, tad ir tā kā zaļā gaisa. Katrā valstī ir sava kultūra un katrā valstī ir savi
varbūt, nu, tradīcijas, un ja mēs vēlamies uz kādu valsti eksportēt, mums ir jāņem vērā šī kultūra un tradīcijas. Un es teikšu godīgi, ka, nu, it kā no vienas puses varētu likties, nu, ko viņi tur mažojās, ja tur aizbraukuši uz Maskavu runāt ar Putinu un Medvedjevu, bet tā tas nav, tāpēc, ka paši, teiksim, Jekaterinburgieši mums teica, nu, lūk, būs tūlīt vizīte pie Putina un Medvedjeva jūsu prezidentam, un tas ir ļoti nozīmīgi. Viņi paši uzskata, ka tas ir nozīmīgi, un ja viņi uzskata, ka tas ir nozīmīgi, tad arī mums tā ir jāuzskata. Labi, liels paldies jums, tad es vēlreiz noprecizēšu. Līdz 31. martam tad valdībai vajadzētu ieklausīties, un pēc tam jau... Nu, mēs vai nu turpināsim, vai nu pārtrauksim.